являются первыми с личными смыслами и регатами. Lūk, Azerbaidžānas pārstāvis, par kur tikko jau stāstīja. Man te ir tāds jautājums, kamēr vēl nav cīņa sākusies. Vai tas, ka sportists ir daudzveidīgs, tas viņam ir pluss, ja tomēr ir vajadzīga tāda lielāka specializācija? Jo daudziem no šīs dienas bokseriem ir dažādi tituli, dažādos boks paveidos. Protams, ja sportists ir jo daudzveidīgāks, Valērijs Zahārovs. Nu, tas labi brīnums, ka tik bieži galvenajā ringa tiesneši šodien ir trīs pieteikti. Efektīgs sitiens ar kāju. Saucamies lūkīgs no latviešu puses. Atkal tas pats, kas iepriekšējās cīņās, sākuma cīņa par ringa centru. Azerbaidžānis pilnīgi cenšas izgrūst vācu sportistu no centra. Tas tiek darīts, lai iekarot teritoriju un lai pārtvert iniciatīvu. Tad ir pats lielis pār labu šobrīd no mūsu ekrāniem. Diezgan veiksmīgi kustās vācu sportists, izvairās no Azerbaidžāņu sitieniem. Kaut gan nevarētu teikt, ka iniciatīva pieder kādam no sportistiem šobrīd. Ir kā uz doto momentu Azerbaidžāņu sāk vairāk presingot, vairāk strādāt uzbrukumā, bet arī kā iepriekšējā cīņā somu sportists tikai iet uzbrukumā, bet, es domāju, pagaidām nepietiekoši bieži sit. Spēcīgs sitiens ar kreiso roku, kad prokām Azerbaidžāns grāka. Un tagad jau sāk pamazām pārtvert it kā iniciatīvu. Es domāju, ka vācu sportistam vajadzētu būt varbūt nedaudz aktīvākam, ja viņš un censties neatdot to iniciatīvu tik spēcīgu Azerbaidžāņu sportistam. Labs efektīgs sitiens griezienā ar kāju. Vremjā! Vīderī! Atpārdu! Pirmais raunds galā, nu otro raundu pusi. Pēc manām domām uzvarēja Azerbaidžāņu sportists un varētu būt, ka tieši tāpēc arī uzvarējis pirmajā raundā. Interesanti pavērot ir, teiksim, publikas reakcija. Nu, protams, nav ringā savējais. Tad publikas simpātijas šķiet ir tam, kurš ir veiksmīgāks. Veiksmīgāks un arī interesantāk cīnās ringā. Pirmajā raudā tiešām Bakhshaliyevam bija neliels pārsvars, ko tad būs šī gadījumā, bet centās Florians Agūnādē.